Šodienas darba uzdevums – oksidēšanās reducēšanās reakcijas elektrolītu šķīdumos. Tātad pārbaudīsiet, kā mainās mangāna jona oksidēšanās pakāpe atkarībā no šķīduma vides. Noteiksiet elementu oksidēšanās pakāpes, uzrakstīsiet elektronu bilances vienādojumus un izliksiet koeficentus dotajās reakcijās. Lai atvieglotu reakciju uzrakstīšanu, jūs varat izmantot šīs divas saites, kurās ir parādīts tātad algoritms, kā veidot oksidēšanās reducēšanās reakcijas. Un viens piemērs par oksidēšanās pakāpju atrašanu, elektronu bilances vienādojumiem un koeficientu izlikšanu. Darba lapā jums pie datu reģistrēšanas vispirms jāieraksta, kā lija permanganāta šķīduma krāsa. Tālāk, atkarībā no tā, kādu vielu mēs pievienosim, kā lija karbonātam jāieraksta šķīduma vide. Pēc tam, pievienojot reducētāju, kā mainās šķīduma krāsa. Nākamajā ailītē krāsainais jons, kuru jūs varat atrast izmantojot pirmo tabulu, un pēc tam mangāna oksidēšanās pakāpe attiecīgajā savienojumā. Otrā pusē ir trīs reakciju vienādojumi, kuros ir parādīta mangāna iedarbība ar reducētāju, šī gadījumā nātrija sulfītu, dažādās vidēs. Tātad pabeigsiet vienādojumus, uzrakstīsiet elektronu bilances vienādojumus un izliksiet koeficentus. Un beigās secinājumus par mangāna oksidēšanās pakāpju maiņu atkarībā no šķīduma vides. Tātad mēs ņemam trīs mēģenes, kurās ielējam kālija permanganāta šķīdumu. Pēc krāsas varat ierakstīt, tātad kāda ir tabuliņā pirms rezultātu reģistrēšanas, kāda ir kālija permanganāta krāsa. Tālāk pirmajā mēģenē pievienosim sērskābes šķīdumu, kas nodrošinās skābu vidi. Un kā reducētāju pievienosim nātrija sulfītu. Un redzam, ka šķīdums atkrāsojās. Darba lapā ierakstīsiet tātad šeit šķīduma krāsu un no šīs tabulas attiecīgo jonu. Otrajā mēģenē vides nodrošināšanai pievienosim nātrija hidroksīdu,
kas dos mums bāzisku vidi, un pievienojot reducētāju nātrija sulfītu, tātad redzam, ka šķīdums nokrāsojas zaļā krāsā. Un trešajā mēģenē pievienosim ūdeni, kas mums nodrošina neitrālu vidi. Un tāpat, kā reducētāju, pievienosim nātrija sulfītu. Un redzam, ka šķīdums paliek brūnā krāsā, izveidojas tātad brūnas nogūstis. Tātad attiecīgi atkal pierakstam novērojumus un attiecīgo krāsaino jonu. Izmantojiet dotās interneta adreses, lai atvieglotu darba veikšanu un veiksmīgu dienu.